Kā veidot draudzes un baznīcu? Otrā lekcija nodarbību ciklā, kas tiek izstrādāts pēc doktorantūras projekta ietvarā. Šodien par pārslodzi, par četrām draudzes loģikām, par vēl kādām citām tēmām, kas saistītas ir ar to, kāda nākotnē varētu izskatīties baznīca un draudze. Neapšaubām ir tas, ka draudzē un baznīcā ir jāmainās, taču šī ideja, kas nāk gan no ārpuses, gan no iekšpuses, tā sastop mūsu situācijā, kur draudze ir ļoti pārslogota un baznīca ir pārslogota ar to, kā vai tiek galā ar vietām, kas ir jādara šodien. Ir tā sajūta, ka mēs knapi varam izdarīt to, kas mums ir jādara, knapi varam savilkt kopā galus, Un vēl mums arī ir jāmainās, jāpārveidojās, jābūt radošiem, jāiet uz priekšu. Daudzas draudzes, mācītāji, augotie darbinieki, brīvprātīgie dzīvo ar sajūtu, ka viņu ikdienas vai ikmēneši vai ikgadējās aktivitātes iet pāri viņu spēkiem un iespējām. Cilvēki un draudzes ir motivēti, iesaistīti, deg par savu lietu, dara savu darbu, paprāt, taču pārslodze. Ietekmē viņu pašsajūtu, prieku strādāt, ilgākā laika posmā arī veselību. Un, protams, ka pārslodze ietekmē arī personības iezīmes, un tā parādās arī daudzās citās ārpus baznīcas un draudzes jomās. Pārslodze jau nav nekas jauns, taču mums ir jāņem vērā, ka tieši draudzes darbs struktūrāli ir pārslodzēji ļoti atvērts. Jo draudzes darbs apvieno sevī, ļoti daudzas un dažādas darbības jomas. No dievkalpojumiem un svētdarbībām līdz dažādām draudzes grupu un nozaru norisēm, no garīgās līdzgaitniecības un aprūpes un diakonijas līdz pieaugušo izglītībai un draudzes nometnēm, no darba ar bērniem svētdienas skolā līdz iesveicu mācībai un izstādēm, draudzes namos un baznīcās, no semināriem un lekcijām līdz mājapmeklējumiem ar svēto vakarēdienu, no intervijām mēdījos, līdz dalībai televīzijas raidījumos, nemaz nerunājot par šo šobrīd vairs nekādā ziņā neapstādināmo digitalizācijas vilni, kas arī iekļaujās ikdienas draudzes darbā. Katrs no draudzes sagaida kaut ko savu, bieži vien šīs gaidas nekur nav aprakstītas, pat izteiktas. Draudzē jādarbojās ļoti visapveroši un jautājumi, kuri te jārisina, pārklāja daudz nozares, arī tādas, kurās draudze nemaz nav tik kompetenta. Cilvēki draudzē griežās pēc juridiskas palīdzības ar sociālajiem jautājumiem, sagaida no mācītāja psihologa kompetences, meklē, kā pavadīt draudzes aktivitātei savu brīvo laiku. Pie tam bieži vien draudzes darbs arī pārsniedz kaut kādu vietējo, lokālo mērogu. Ir draudzes, kas grib piedāvāt piedāvājumus visai sabiedrībai, dažādos dievkalpojumos, koncertos, svētkos, uzrunāt visu sabiedrību ar kādām idejām vai aktivitātēm, un jo kompleksāk kļūst sabiedrība un vairojās tās uzdevumi, arī draudzē pieauga izaicinājumi, kas, protams, ir ļoti skaisti, bet vienlaikus arī rada milzīgas grūtības. Ja uzdevumi kļūst vairāk, un tas ir tas, kurā mēs tagad atrodamies, bet finanšu un cilvēku resursu samazinās, tad pārslodze kļūst ieprogrammēta. Pēdējos gados daudzās draudzēs ir notikuši mēģinājumi atslogot mācītāju darbu, deliģēt pienākumus dažādām brīvprātīgo grupām, veidot draudzes darba komandas vai citas iniciatīvas, vai iesaistīt pēc iespējas vairāk cilvēkus, kas ir brīvprātīgie. Tas viss ir apzināts vai neapzināts mēģinājums tikt galā ar visu sarūkošo resursu apstākļos. Līdzīgi varētu salīdzināt situāciju uz kādu ātri ceļu, kur ir daudz sastrēgumu. Un tad, vai kaut kā šo sastrēgumu mazināt, tiek izbūvēta papildus josla, lai cilvēki var ātrāk tikt uz priekšu. Taču tas nav ilgtermiņa risinājums, jo drīz vien visas joslas būs atkal pilnas, jo tā pamatloģika, satiksmes pamatloģika ir palikusi tā pati. Taču šajā pārmaiņu situācijā sāk kustināt draudzes pamatloģiku,
ir vēl jo grūtāk, jo tas prasa papildu laiku, telpu, enerģiju, radošam, pie tam rezultāti jau nebūs rīt. Bet, ja mēs varam uzbūvēt vēl vienu joslu, tad tas atvieglojums ir tu daļa, un pie tam arī tas nav pārāk sarežģīti, taču tas ir ļoti īss risinājums. Un tāpēc šādā situācijā ir atbrīvojoši un palīdzojuši mēģināt saprast šīs ļoti kompleksās struktūras draudzes šo struktūrālos pamatus. Kas tad ir tas, kas šo pārslodzi izprovocē struktūrāli? Kas tad ir tas, kas noved, vai kuri cilvēki darbotos, vai kādi cilvēki nāktu, vai kādas komandas veidotu, tas viss atdurās pret vienu. Vienā brīdī vairs nav spēka, enerģijas, vienā brīdī kļūst par grūtu. Es aicinu iedomāties, ka draudze ir kā tāds draugs, kurā vajag gaitā uzkrājušies dažādi to veidojoši slāņi. Tos mēs varētu saukt par draudzes loģikām. Draudzes pamatloģika sastāv no dažādiem slāņiem. Katrs no tiem prasa sev uzmanību, katram no tiem ir sava uzdevuma. Un kad katrs no šiem slāņiem izveidojās draudzē laikmetā, kādā pirms daudziem gadsimtiem iespējams, toreiz tas bija ļoti izšķiroši. Katrs šis draudzes loģikas slānis ir kā tāds izdzīvošanas veids, kā draudze var turpināt pastāvēt un īstenot savus uzdevumus. Iedomāsimies varbūt to kā tādu māju. Iedomāsimies draudz kā māju, kādas ceļ, piemēram, ģimenes, nu, piemēram, Indijā. No sākuma ģimenē ir tikai pāris, viņi uzceļ nelielu mājiņu, nelieliem pamatiem, pēc stipriem. Tad piedzimst bērns un vēl viens un vēl viens, un arī mājā jāpiebūvē viena istaba. Tad vēl viena istaba jāpiebūvē. Tad ģimenes galvam ienāk prātā doma attīstīt kaut kādu biznesu. Un pie mājas tiek piebūvēta vēl darbnīca, ar vajag vēl vienu. Bet sieva sāk nodarboties ar zīda audumu pārdošanu, vajadzīgi noliktavu smuks veikaliņš. Pa to starp no kaut kad ir atbraukus tanti, un viņa arī vajadzīgi piebūva. Turībai pieaugot ģimenes galvu ievēl pilsētas valdē, un no mājā jātais smuku fasādi, un jāizveido solīdu pieņemšanas telpu, dārs pusē arī gaiša veranda, kur malkot masals tēji. Ja mēs iedomājamies draudz, tad ir kaut kas līdzīgs. To veido laika gaitā dažādi izveidojušies slāņi, telpas, un tās padara draudzi par visnotaļ kompleksu un nemaz netik pašsaprotam pasākumu. Katrs šis slānis ir veidojies savā laikmetā, un līdz ar to ir izveidojusies samērā eklektiska bilde, kurā ne viss ar visu vairs principā sadara kopā. Pie tam tas nav gluži tā kā ar apziņas attīstības telpām, kur katra nākamā iekļauj iepriekšējās, un tā, kurā mēs esam šobrīd, ir dominējošā, kur mēs apdzīvojam. Tajās telpās, kuras ir mums aiz muguras, iegriežamies reti, tāpat kā mājās, kur ir kāds mazāk apmeklēts telps, kā pagrabs vai bēniņa. Ja tas tā būtu ar draudzi veidojošiem svaņiem, kas viens otru tikai papildinātu. Bet te ir savādāk. Ja mājai bija viens stāvs sākumā, tagad ir četri, un ar bažām ir jāskatās uz pamatiem, vai tiem es piekto spējīgi izturēt. Pamati ir pārslogoti. Viņa sāk kaut kas no augšas brukt, tad var nobrukt arī līdz pamatiem. Tāpēc ar pārslodzi jābūt uzmanīgiem. Šīs draudzes četras loģikas vai četri svāņi ir tādi. Institūcija, grupa, organizācija un kustība. Vispirms par institūciju. Draudzes, kur pieder noteiktai teritorijai, un kur darbojās šajā teritorijā, ir vietējā draudze. Ļoti daudz draudžu tādas arī ir. Šis teritoriālais princips izveidojās viduslaikos. Tā laika kārtība paredzēja, ka katra draudze ir ar savu ierobežotu teritoriju un attiecīgi katrai konfesijai piederoši cilvēki, kuri atradās šajā teritorijā, automātiski tiek pieskaitīti savas teritorijas draudzei, ja vien viņi būtiski tam neiebilst. Un šīs loģikas sākumi ir 7. Gadsimtā, kad kristietība kļūst par Romas impērijas reliģiju, un par baznīcas uzdevumu kļūst reliģiski organizēt visas impērijas iedzīvotājus. Un tad to paveic tā, ka lūk par katru teritoriju ieceļ priesteri, uzbūvē baznīcu, un pilnā mērā šis princips izveidojās 9. Gadsimtā, kā teikt, sasniedz savu piepildījumu,
ka tika iedibināts pienākums katrai personai apmeklēt tikai savas teritorijas priesteri un savas teritorijas baznīcu un maksāt tā desmito tiesu. Nu, apmēram tā šobrīd darbojās pašvaldība princips. Mēs maksājam nodokļus savas dzīves vietas pašvaldībai un kārtot vietas pašvaldības kompetences jautājumos drīkstam tikai savā, bet nevis kaimiņu pašvaldībā vai, es nezinu, Ventspils pašvaldībā vai Liepājas pašvaldībā, tikai savā. Līdz ar to draudzei radās iespēja arī kontrolēt visas tās pakļautībā esošās personas, sekot līdz, vai viņi nāk pie vakarēdiena, krista bērnus, vai tiešām ir tā, ka viņu nauda aiziet tur, kur ir tā jānonāk. Draudze kļuva par tādu kā baznīcas pašvaldību. Un tas atbilst institūcijas loģikai. Draudze un baznīca kā institūcija nodrošina teritoriālo pārklājumu attiecībā uz reliģisko aprūpu un pārņemā kādas arī uz visu sabiedrību attiecināmas uzdevumus, piemēram, savulaik izglītības sistēma vai sociālo aprūpu. Institucionālajā loģikā baznīcā ir tāds monopols attiecībā uz reliģiskiem jautājumiem, un visi cilvēku biogrāfija tiek pārdzēta ar dažādu rituālu palīdzību – kristības, iesvētības, olvības, bērs. Ja mācītā ievūdz svētīt kādu skolas karogu vai iesvētīt kādu lielveikalu, vai tiek sagaidīts, ka mācītājs pašsaprotam aizvilks par valsti un prezidentu, tad spēkā ir šī institūcijas loģika. Taču 19. Gadsimta beigās šai draudzes institucionālajai loģikai Ipsvānim pievienojās otra loģika. Tajā laikā veidojās lielpilsētas, tādas kāds mēs tagad pazīstam, industriālie centri. Cilvēkiem no laukiem šajās jaunu veidotajās pilsētās saplūstot, tās ārkārtīgi strauji paplašinājās, un līdz ar to šajās pirms tam nelielajās pilsētās pastāvošās draudžu formas vairs nespēja uz šīm jaunajām pārmaiņām attiecīgi rēģēt. Lielpilsētas anonimitātē, piemēram kā Rīgā, ātri sāk izust līdšanējie cilvēku sociālie reliģiskie un morāliskie pamati. Draudzējs teorētiski bija vairāki 10 000 cilvēku, taču dievkalpojumu apmeklējums bija neliels, pieaug nabadzība, vientulība. Un vai tam kaut kā stātos pretī? Dzima ideja draudzi pārdefinēt. Nevis vairs tikai vieta, kur cilvēki krista, bērnus, kur cilvēku valvājās, kur tiek nodrošināts kaut kāds bāzes pakalpojums, kā tāda baznīcas pašvaldība. Bet dzīva ideja draudzi pārdefinēt par tādu kā kristīgās mīlestības patvērumu. Draudzi dzīvē tagad vajadzēja piedalīties pēc iespējas lielākam cilvēku skaitam. Tieši piedalīšanās draudzi dzīvē kļuva par to kritēriju, vai tu patiesi esi šīs draudzes loceklis vai nē. Sākās dažādas diakonijas aktivitātes, kristīgās socializēšanās iespējas un ņemot par paraugu dažādas jaunizveidotās biedrības, kuras kā sēnes pēc vietas veidojās 19. Gadsimta beigās Eiropā. Arī draudzes sāka savu darbību izvērt līdzīgi un veidot savus piedāvājumus bērniem un jauniešiem un sievietēm un vīriešiem un veciem ļaudīm un atraitniem un atraitņiem, jaunavām un brūdgāniem. Un līdz ar to draudze ieguva absolūti līdz tam jaunu uzdevumu – piedāvāt cilvēkiem brīvā laika pavadīšanas iespējas un saviesīgumu. Jo jaunajos industriālajos centros, cilvēkiem strādājot dažādās rūpnīcās un fabrikās, arī parādījās pirmo reizi kaut kas tāds kā brīvais laiks. Bija kāda brīvdiena, ar laiku parādījās atvaļinājumi. Līdz ar to radās nepieciešamība būvēt draudzes namus. Ar baznīcu nu vairs bija par maz. Šie draudžu nami tika veidoti pēc biedrību namu paraugiem un arī arhitektoniski simbolizē to, kas tagad draudze ir. Vecā viduslaiku ideja par to, ka draudze ir noteiktā teritorijā dzīvojošiem cilvēkiem, viņa tika tā kā fokusēta un samazināta un padarīta intīmāk un tuvāk. Tā ideja bija, ka mums jārūpējās par cilvēkiem tepat līdzās. Tepat, kas dzīvo pār ievai, tepat mūsu rajonā, nevis kaut kādā abstraktā teritorijā. Un tādā veidā šajā anonīmajā lielpilsētā esošās draudzes ar visiem spēkiem un resursiem mēģināja ienest atpakaļ to intimitātu, to tuvību, to veco viduslaiku baznīcas
ciema nelielās kopienas šarma. Un šis modelis nākamajās desmitgadēs izplatījās visās Eiropas valstīs. Un tas ir kaut kāds draudz darba modelis, kas arī mums ir ļoti, ļoti pazīstams. Jebkurā lielākā vai mazākā draudzē mēs arī skatāmies uz draudz caur šādu bildi. Tika radīts iespējas draudz darbā iesaistīties cilvēkiem, kam bija tas brīvais laiks, kas to vēlējās. Un, kā jau teicu, tieši piedalīšanās draudzes aktivitātēs kļuva par īsta draudzes locekļa galveno atpazīstamības kritēriju. Un tā kā, protams, iesaistījās ne visi, radās arī mums labi pazīstamā spriedze starp tiem aktīvajiem un pasīvajiem draudzes locekļiem. Sākās šo cilvēku uzskaita un apzināšana, kuri tad pieder pie tiem aktīvajiem, pie tā kodola, kuri tomēr nē. Vai tu iesaisties personiski vai nē, bet vēl labāk, vai tu kalpo vai nē, tas 19. Gadsimta beigās izvirzījās par izšķirošo vietu, un kā tāda ir palikusi arī pat vēl līdz šai dienai. Otra jauna komponente kļuva personiskas attiecības ar mācītāju. Tas patiešām no jauna ienāca draudzes ikdienā kā tāda emocionāla lieta, jo tagad tikai personiski piesaist konkrētam mācītājam varēja nodrošināt šī cilvēka piederību kristīgai ticībai. Tev bija vajadzīgas attiecības. Un no tā arī radies šis bieži vien tādā sadzīviskā līmenī, pie tā mācītājs iešu, pie šī neiešu. Un mācītājiem no draudzes aizejot, bieži no draudzes pazuda arī kādu draudzes locekļu, aizgāja viņam līdz. Labi, pazīstam lietu. Un lūk, šajā visā tad tā vadošā ir grupas loģika. Grupas loģika, kas 19. Gadsimta beigās pievienojās institūcijai. Un šī loģika uzrādīja jaunas papildus gaidas, ko cilvēki tagad no draudzes sagaidīja, un ko draudzē viņiem bija jādod. Cilvēki gribēja draudzē atrast sev patīkamu sabiedrību, apmierināt savas sociālās vajadzības, atrasties tiešās personiskās saitēs ar savu mācītāju, jo tajā grupas loģikā ir ļoti svarīga šī mēs izjūta. Mēs. Ja institūcijai vajag piederēt viss, tāpat kā mēs piederam katru savai pašvaldībai, tad grupai vajag piederēt tikai tie, kas nav ārpus šīs grupas. Tikai tie, kas nāk, kas viens otru pazīst, kas draudz atbalsta, iesaistās kalpošanā. Tas nekas, ka tu esi kristīts vai iesvētīts. Ja tu vairs neies ar mums kādu laiku kopā, mēs tevi no šīs grupas tā atskaitam, vai mazākais atzīmējam, ka es neaktīvs, un tā veidojās draudzē šāda līdz tam nebijuša kastu sistēma starp aktīviem un neaktīviem. Jo tev bija jābūt aktīvam, tev bija jāpieder aktīvo kastai, tā saka mums priekšā šī grupas loģika. Tad 20. Gadsimta 60. 70. Gados parādījās jauns svāns, jauna loģika. Mūs šeit Latvijā šī loģika sasniedz tikai pārdesmit gadus vēlāk, pēc padomu režīma beigām, bet Eiropā 60. 70. Gados iesākās tā saucamā baznīcas reformas kustība, kur jautāja, vai tā vietējās draudzes sociālā forma maz vairs ir derīga sava laika baznīcas uzdevuma izpildai. Savā laikā vietējā draudze bija sev kalpojus, veikus misijas uzdevums, taču tā problēma bija, ka daudz cilvēku vairs nedzīvoja noteiktā vietā, viņi dzīvoja lielākā ģeogrāfiskā telpā, palielinājās mobilitāte. Līdz ar to vietējā draudze, kas bija pievērsusies savā rajonā dzīvojošajiem, vairs nevarēja būt vienīgais evaņģēlija komunikācijas mēdījs. Tā vairs nevarēja pilnībā kalpot par normu, ko nozīmē draudze. Un šī reformas kustība piedāvāja pārorientēties no fokusēšanās uz vietējā rajona vai ciematiņu, uz plašāku reģionu, atteikties no šī baznīcas toņa domāšanas un baznīcai veidus meklēt, kā būt tuvākai modernajiem cilvēkiem. Radās ideja par to, ka draudz varētu vadīt nevis tikai daži draudzes vadītāji, bet komanda, kurā ietilpt dažādu profesiju pārstāvu, sākās dažādu kristīgu centru izveide, diakonijas, izglītības, garīgās aprūpes, dažādi centri, dienesti, slimnīcās, policijā, armijā. Patiesībā līdzās draudzēm uzauga vesels tīklojums ar dažādiem garīgiem, reliģiskiem, sociāliem, baznīcas iniciētiem centriem.
Tika atskārst jaunu uzdevumu, kurus nevarēja paveikt vietējās draudzes. Arī parastās draudzes mainījās, radās tāds dievkalpojuma formas kā ģimeņu dievkalpojumi vai konkrētām tēmām veltīti dievkalpojumi. Draudzēs sākās profilēšanās, viena draudze bija spēcīga vienā jomā, cita citā, un pilsētā šīs izmaiņas bija daudz redzamākas, laukos varbūt netik maz. Līdz ar to vietējās draudzes institūcijas un grupas loģikām pievienojās vēl trešā – organizācijas loģika. Organizācijai bija jāapzinās savi mērķi un uzdevumi. Gan draudzes veidojās kā organizācijas, gan arī šie kristīgie centri līdztekstām. Un arī 90. Gados Latvijā daudz draudzes sāka veidoties pēc šīs loģikas parauga. Organizācija ir ar savu profilu, organizācija ir mērķi, uzdevumi. Organizācija domā strateģiski, sasniedz mērķus, izvērtē paveikto. Organizācija konkurē ar citām organizācijām, lai kļūtu pazīstamāk, saņemt vairāk naudu vai iegūt lielāku ietekmi. Un tad, kad draudzes padome domā, kā piesaistīt jaunus brīvprātīgos, kā labāk formulēt mūsu stratēģijas, mūsu mērķus, tad uz galda ir šī organizācijas loģika. Un samērā daudz draudzes Latvijā, šī loģika ir ļoti spēcīgi veidojusi pēdējos 30 gados. Taču pēdējā desmitgadē, varbūt pēdējos 5, 6, 7 gados, šīm trijām esošajām loģikām vai slaņiem ir pievienojusies vēl arī ceturtā, un tā ir kustības loģika. Jau sen radusies apjaut, ka tradicionālā draudzes forma atraktīvi šķiet tikai noteiktai iedzīvotāju grupai, tagad sajiet kopā ar jautājumu, kā sasniegt cilvēkus, kuri nav piedzīvojuši nekādu kristīgu socializāciju. Kā sasniegt cilvēkus, kuri nav kristīti, kuru vecāki nav kristieši, kuriem varbūt reliģiskās pieredzes nav saistītas ar tradicionālo baznīcu. Kā piesaistīt šos karīgos meklētājus, kurus tradicionālā draudzes forma neuzrunā. Un nav noslēpums, ka tieši postpadomju un postsocialistiskās sabiedrībās šī loģika ir īpaši klātesoša tā iemesla dēļ, ka tieši tur ir ļoti daudz cilvēku bez kādām ar baznīcu saistītām pieredzēm. Atcerēsimies, ka 80. Gada beigās Luterāņu baznīcai Latvijā piederēja vien 25 tūkstoši cilvēku. Tas nozīmē, ka absolūtais sabiedrības vairākums nebija kristīgi socializēts. Pēdējos 5, 6, 7 gados ir veidojušās ļoti daudz šādas draudžu formas. Varbūt pazīstamākā vai viena no pazīstamākām, kas ir sākusies Anglijā un arī tad pārgājusi arī uz citām Eiropas valstīm, ir, to ir tā mazliet sarežģīti pārtūkot, varbūt tādas jaunās baznīcas izpausmes vai Fresh Expression of Church vai, piemēram, digitālās kopienas. Latvijā mēs arī pazīstam šādas jaunas draudžu formas, piemēram, Elijas namas vai integrālās izglītības institūts vai Lutera draudzes centrs cilvēku izaugsmē vai Elizejas kopiena un vēl. Jo tas kustības raksturs izpaužās tajā, ka te ir runa par tādu kustīgu, fleksiblu baznīcas formu, kas bieži nav piesaistīta konkrētai vietai, konkrētiem īpašumiem. Konkrētiem arī cilvēkiem viņi nāk un iet, un šīs kustības ir ļoti spēcīgi orientētas uz jautājumiem par garīgumu un ticību. Un šīs kustības ir kā tādi pirmie iedīgļi, pirmās iespējas attīstīt jaunas kristīgās kopības formas, kas ir saistītas nevis ar teritoriju, nevis ar kaut kādu noteiktu grupu, bet saistītas ar cilvēku dzīvēm, ar cilvēku vajadzībām, ar cilvēku ilgām. Piemēram, viena šāda forma veidojās tā, ka vispirms vienkārši tika mēģināt saprast, ko cilvēkiem vajag, ko viņi vēlās, kāda veida garīgums viņiem ir būtisks. Un tad no šīm atbildēm, no šiem dažādiem pētījumiem arī tad tika būvēts tas, ko tad mēs te taisam, kas ir tas, ko cilvēkiem vajag. Ne tik daudz tāda projekta domāšana, kur mēs tagad izdomājam, ka lūk, mēs darīsim šo, un tad mēs uztaisam un gaidām, ka cilvēki nāks, bet rīzāk tā kā produktu vadība, kur mēs vispirms mēģinām saprast,
kas cilvēkiem ir vajadzīgs, kas viņiem sāp, kas viņiem ir tas, kas ir tas pats mīļākais, tuvākais. Un tad mēs mēģinām kopā ar viņiem to radīt. Mīnus ir, ka, protams, šīs jaunās kustības bieži vien ļoti norobežojās no tradicionālajām formām, un bieži vien viņas rodās kā tāda protesta kustība vai kā tāda no baznīcas aizajoša kustība, kas iekļaujās kaut kādās citās sistēmās un ir miedarbībā ar daudzām citiem reliģiskiem centriem vai norisēm vai pieredzēm. Katrā ziņā, ja mēs raugāmies uz draudzi, kā uz šādu četru slāņu kompleksu sistēmu, un šie četri raksturi, tad ir jāizteno vienai vienīgai draudzes organizācijas formai ar mācītāju, padomi, valdi, darbiniekiem, brīvprātīgiem, tad nav nekāds brīnums, ka šī nasta ir par vielu, un pārsodas visdažādākajās formās ir neizbēgams. Protams, šis ieskats vēsturē ļauj mums saprast arī šodienas spriedzes, kas draudz darbā pazīstams. No vienas puses mums vajag būt priekš visiem cilvēkiem, kas nomināli atrodas draudzes sarakstos, tajā pat laikā arī priekš savus apkaimes, arī būt par īpašu balsi pilsētā vai sabiedrībā vai valstī, un tāpat laikā arī uzmanību jāpievērš draudzes aktīvajam mazākumam, un atbildība gūstās uz mācītājiem, kuriem ir jārūpējās par draudzes kodolu, personiskā attiecību veidā, tajā pat laikā jāpatur redzesvalkā viss kopējais draudzes locekļus saraksts un apkaimu un pilsēta, arī strāvojumu sabiedrībā, jātīst jauni ceļi, kas vēst evaņģēliju pie cilvēkiem, jārad gaisotni, kas būtu ieaicinoši un uzrunājoši, un tajā pat laikā ir jākonkurē ar citām nevalstiskām organizācijām, konkurējot projektos, īstenošanā. Un, protams, ka mēs jūtam, ka šis viss ir padaudz. Ieskats vēsturē neko nerisina, tikai ļauj saprast, kas draudze ir. Un, kad tāda, kāda draudze ir, tā nebūtu nav tikai šeit vai kaut kur šajā pasaulē, bet visdrīzāk daudz kur. Katra no šīm četrām loģikām un svaņiem kalpo evaņģēlija komunikācijai, un, manuprāt, ir labi, ka šodienas kompleksā sabiedrībā evaņģēlijas var tikt komunicēts dažādos veidos. Un tāpat vai kā mums ir jāapzinās, ka evaņģēlija komunikācija vienmēr ir kaut kas lielvāks, nekā to mēs varam izdarīt. Evaņģēlija komunikācija ir lielvāks darbs, nekā mēs to spējam ar saviem veidiem komunicēt. Tādā cilvēciskā līmenī tas ir neizdarāms darbs, tas ir Dieva darbs. Un tāpēc ir ļoti veselīgi aptvērt, ka šis darbs ir jāierobežo. Šo darbu ierobežo cilvēku ierobežotība. Un, ja mēs sākam just ar vienu pieaugošu slodzi, komunicējot evaņģēliju, tad varbūt mēs esam sajaukuši mūsu cilvēciskos pulviņus ar Dieva darbu. Taču ierobežot evaņģēliju komunikāciju draudzēm un baznīcām nemaz tik viegli nav. Ir dažas, protams, alternatīvas, kā varbūt var mēģināt, ar to es arī šodienas mūsu pārdomas beigšu. Protams, pirmā alternatīva ir mēģināt joprojām kaut ko optimizēt, fundamentāli neko nemainot. Tas ir tā, kā daudz draudzes ir mēģinājuši tikt galā ar izaicinājumiem. Piemēram, cilvēki nenāk vairs uz kādu pasākumu, to mēs atceļam, to mēs pārveidojam. Cilvēki vairs nenāk darbdienas vakaros uz dievkalpojumu, labi, mēs tur tos resursus vairs netērējam. Cilvēku skaits sarūk, kas grib kalpot brīvprātīgi kādās nozarēs, mēs šīs nozares savienojam, mēs kaut kā viņas varbūt optimizējam. Mēs mēģinam pietaupīt savus resursus, mēs vairāk pievēršamies tam, kas funkcionē, netērējamies tajā, kas buksē, un jā, tas tā izjūta ir skatāmies, kas strādā un kas nē. Otra alternatīva ir apzināti sākt kombinēt šīs draudzes loģikas. Un vispirms tad katrai draudzē būtu jāizanalizē, kura no šīm četrām loģikām ir tā visdominējošākā. Un jāizvēlās, kurai no šīm četrām loģikām dot priekšroku. Varbūt mēs izvēlējam darboties kā institūcija vairāk.
Mēs sakām, mēs atrodamies vietā, kur ir dzīvo daudz cilvēku. Viņi grib kristīt savus bērnus, viņi grib valvāties, viņi grib izvadīt savus tuviniekus. Mēs vairāk darbojamies šajā virzienā. Varbūt kāda cita draudze saka, nē, mēs vairāk būsim tā kā brīvā laika pavadīšanas vieta. Mēs attīstīsim dažādas piedāvājumus un iespējas un telpas, kur cilvēki vienkārši var sestdienā, svētdienā piebiedroties, piedalīties, nākt. Varbūt mēs vairāk orientējamies uz jaunām formām, bet mazliet atsvāpstam attiecībā uz kādiem jautājumiem par iesveicu mācību un valvībām. Varbūt mēs vairs neuzskatām, ka mums būtu jāsavalvā visi iespējamie cilvēki, kas parādās mūsu redzes valkā un to vēlās. Jautājums ir, kas ir tās loģikas, kas vislabāk atbilst konkrētās draudzes specifikai? Pozitīvā pušē pieeja ir tā, ka viņai ir radošs potenciāls, un tā ir pieeja, ka nav kaut kas jāceļ, jāsvēdz. Mīnus varbūt ir tas, ka šī pieeja retkad atslogo, bet liek maksimāli viss, kas darbojās, turpināt tikai kaut kā veiklāk sakombinēt. Trešā alternatīva ir nošķirt šīs loģikas. Ar to patiesībā tiek nošķirts tas, kas no sākuma nav bijis kopā, jo šie svāņi ir rezultāts kādam garam procesam. Taču šodienas draudze ir tik ļoti cieši savīta kopā ar visām šīm četrām loģikām, ka ir grūti iedomāties, kā draudze varētu darboties tikai vienā. To ir grūti iedomāties, taču var jau būt, ka draudze paliek tikai divās vai trijās šajās loģikās, un tādā veidā šī pārslodze mazinās. Mēs atrodam savu īsto ceļu, savu īsto uzdevumu saviem konkrētiem cilvēkiem, savai konkrētai vietai. Un šis ir veids, kā mēs varam daudz labāk un detalizētāk saprast, kas ir tas tik ļoti kompleksais savienojums, sistēma, veidojums, ko mēs saucam par draudzi. Jo atkal atcerēsimies, ka katrā laikmetā, kad šīs četras loģikas veidojās, cilvēkiem radās jauna bilde par to, kas draudz ir. Droši vien sava bilde cilvēku galvās bija viduslaikos, sava bilde radās 17. Gadsimta beigās, kaut kas pilnīgi jauns radās mūsu gadsimta otrajā pusē, un droši vien arī šodien, kādās draudzēs Latvijā, ja mēs aptaujātu, kā savu draudzi redzēja un saprata cilvēku, piemēram, nezinu, pagājušā gadsimta vidū, un kā viņi to redz un piedzīvo tagad, tur noteikti būtu atšķirība. Bet tā labā ziņa ir, ka šīs bildes veidojās no jauna. Un arī mēs šobrīd esam tādā laikā, kuri veidojās šāda jauna bilde, kustības, loģika. Un tas ir ļoti interesants process, kura līdzgaitnieki un atsliecinieki mēs esam, kur veidojās kaut kādas jaunas draudzes bildes, kaut kādas jauni veidi, kuros draudze pastāvēs šajā gadsimtā, nākamajā, līdz kamēr atkal šī bilde kaut kādā ziņā sevi izsmels un attīstīsies kāda jauna bilde. Un vai kaut kas attīstītos, kā varbūt mēs atceramies no daudz no savas bērnības, ka jaunas bildes attīstās tumsā. Lai attīstītu fotogrāfijas, bija jārada pilnīga tumsa. Un tāpēc mums nav jābaidās no šīm tumsas brīžiem, no šiem tumsas periodiem. Tie bieži vien liecina tikai to, ka tur kaut kas attīstās, kaut kas tur top, kaut kas tāds, kas vienā brīdī būs skaidri redzams. Paldies jums par uzmanību. Šī bija otrā lekcija, otrā nodarbība mūsu ciklā, kā veidot draudzi un baznīcu. Paldies jums!